Šādi izskatījās Jelgavā 29. jūlijā. Plūdi radīja nopietnus postījumus gan infrastruktūrai, gan privātīpašumiem. Pirmie ārkārtas darbi tika veikti tajās dienās, taču nopietnākie novadā sākti tagad, jo vien nesen slēgti līgumi. Nu šeit mēs veicam caurtekas nomaiņu, jo plūdu laikā te bija ārprāts. Caurtekas ir sertificēts, mums ir iesēdumi, arī grājums tīrīšana caurteku. Tikko mēs salabojām dambi Jaunsarlauks novadā, kur bija tiešām ļoti liela izskalojuma. Novadā plūdi izskaloja ceļus, aizprostoja meliorācijas sistēmas un sabojāja caurtekas. Noslēgta līguma par 280 tūkstošiem eiro, ko sedz pašvaldība, cerot, ka valsts no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem seks 70% no izmaksām. Darbu apjoms esot tik liels, ka visu solīdz paveikt vien nākamgad. Lielākās raisas mums sagādā tieši nogāzto koku radītie postījumi, jo lai spētu šos nogāztos kokus savākt, tad tur ir nepieciešams ilgāks laiks, kā arī termiņš tas varētu būt pat nākamais gads. Lielas galvas sāpes sagādāja tieši Sveitas upes palienā esošā teritorija. Tikmēr Jelgavas pilsētā plūdi būtiski bojāja vairāk nekā 20 ielu infrastruktūru, izraisīti zemes nogrūmi, izgāsti ap 300 koku, izkalotas abas Lielupes pludmales, daļa steidzamāko darbu paveikta, pārējie vēl turpinās. Turpinās koku zaru novākšana un šo darbu plānots pabeigt līdz oktobra beigām. Līdz gada beigām plānots pabeigt arī Jāņa Čakstes bulvāra nogāzes rekonstrukciju. Taču pilsētā joprojām tiek fiksētas jaunas defektu vietas, kas radušās Lietavu dēļ. Turpinās Lietas ūdens novadas sistēmas remonta darbu, lai atjaunotu tās funkcionalitāti. Biedās administrācijas un reģionālās attīstības ministrija paziņojas, ka atbalsts virknē darbu netiks nodrošināts. Ņemot vērā ministrijas norādījumus, atbalsts, uz kur pašvaldība varētu pretendēt, savu īpašumu atjaunošanai aplēsts 3,9 miljoni eiro. Šobrīd Jelgavas novada doma saņēmusi 30 iesniegumus no iedzīvotājiem par lūgumu pēc atbalsta plūdu seku likvidācijā, kam paredzēts atvēlēt 70 tūkstoši eiro. Tikmēr pilsētā saņemts 481 iesniegums. Šobrīd iedzīvotājiem kompensācijās izmaksā 450 tūkstoši eiro. Abās vietvarās atzīst, ka visas sakārtošanai nepieciešams ļoti liels investīcijas, kuru pašvaldībām nav. Jebkura meliorācijas sistēma nespēja novadīt šādu ūdens daudzumu tik īsā laikā, bet ir apzināts šīs kritiskās vietas, kur šīs problēmas ir konstatētas un tiks meklēt šie finanšu līdzekļi, lai uzlabot šīs meliorācijas sistēmas. Gad novads gan pilsēta līdzekļus ieguldīs savus, bet cer, ka valsts seks lielāko daļu no tēriņiem, kā arī ir pieteikumi Eiropas fondu finansējumam. Tāpat pašvaldības cer uz to, ka nākamgad valsts finansēs meliorācijas sistēmu sakārtošanu. Everita Muciniece, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.